Labdien, mēs esam Startautiskajā praktiskā psiholoģijas augstskolā šajā saulainajā dienā. Mūsu studijas viesis ir Edgars. Viņš mācās šajā augstskolā. Es viņam uzdošu dažādas jautājumas par šo augstskolu. Sveiks, Edgars! Sveiks! Kāpēc izvēlējies tieši šo augstskolu, nevis kādu citu? Nu, teiksim tā, viņa atradās ļoti labā vietā. Un nav jau arī ļoti daudz tās augstskolas, kas piedāvā tieši to man izvēlēto specialitāti datoru dizainu. Mm-hmm. Jā, tā sanāca beigās šo skolu izvēlēties. Un kas tev tieši patīk vislabāk datoru dizainā? Ko tu visvairāk gribētu apgūt šajā augstskolā? Nu, es vēlētos apgūt, kā bildi var manipulēt visādi. Apstrādāt. Lietas, jā. Un arī fotografēt, tas tā būs baigi interesanti. Tā. Kas šajā skolā tev visvairāk patīk? Kas tieši? Tā pieeja varbūt, vai kas tieši? Nu, teiksim, kas ir baigi izdevīgi, tas, ka, piemēram, tikai nodarbības ir 30 reizes nedēļā. Jā. Tas ir tā ļoti pozitīvi. Var apvienot arī ar darbu. Jā, un, teiksim, te tās vairāk ir uz praksi balstīts. Mm-hmm. Tas ar praksi bieži vien labāk apgūt visu. Nu, īpaši ir vēl, kur tu esi datoru dizainā, kur tev tie darbi jāveic ir. Un ko tu gribētu darīt pēc augstskolas pabeigšanas? Kādas tās domas, kur tu gribētu strādāt kādā jomā? Ar ko tieši? Nu, teiksim tā, es nezinu, kur es gribēju strādāt, bet nu, es zinu, ka es gribu par šo specialitāti tieši. Mm-hmm. Paldies, bija ļoti jauka saruna mums šajā pēcpusdienā, saulainajā dienā. Visu labu!